Sveiki, labdien visiem! Es esmu Sintija, ārens dizainere, un tad šodien parunāsim par virtuvēm. Sintija, nu tad vēlreiz izstāst, kur mēs atrodamies? Mēs atrodamies dekocentrā, salonā ārens. Un kas tad īsti ir ārens? Ārens ir viens no lielākajiem virtuvu ražotājiem Baltijā. Un kādā virtuvē mēs pašlaik atrodamies? Šobrīd mēs atrodamies akrila virtuvē. Šis ir tāds viens no populārākajiem variantiem, kas patīk klientiem. Šeit var parādīt skapīšu vēršanās virzienu, kas varās uz augšu. Ir pievienots elektromehānisms, daudz dažādas fasādītes. Šeit ir stikls, šeit ir kvarts, šeit ir akrils ar laminātu. Tā kā šī virtuvē ir daudz kas parādīts, kas patīk klientiem. Un tad viņiem šī ir tāda viena no virtuvītēm, kas viņiem tā, jā, ir forša. Un, Sintī, kur tiek ražots ārens virtuves? Ārens virtuves pats ražošanas process notiek Tartu, bet viss līdz tam dizaina izstrāde, sagatavošana notiek šeit, Latvijā. Cenāk, tomēr ir vietējais dizains? Dizains ir vietējais. Labi. Sintī, vai var izstāstīt, kāds vispār ir kopējais virtuves pasūtīšanas process? Virtuves pasūtīšanas process, protams, tas viss sākas no idejas, no konsultācijas, no pirmajām, nezinu, skicītēm, jā, tām pašām idejām, un tad jau es, kā dizaineris ar klientu, tad mēs sākam būvēt to sapņu virtuvi. Tad sanāk, kad ir jāsāk ar dizaina konsultāciju, vai var izstāstīt, kas īsti ir? Dizaina konsultācija ir bezmaksas pakalpojums. Es tīri varu ar klientiem parunāt, viņiem pastāstīt, nezinu, dot kaut kādu mājienu, kā ir pareizāk vai ko nevajag izmantot virtuvē. Tādas ergonomiskās lietas, tad arī tīri dizaina lietas. Nu, tāds vispārīgs izklāsts pa visu. Un vai ir kaut kas, kas man šādai konsultācijai ir jāsagatavo? Vienīgais noteikti, kas ir jāņem vērā telpas gabarīti. Vajadzētu saprast, cik lielu mēs to virtuvi gribam, nezinu, tur 3x2 metri. Nu, un tad, protams, kaut kādas logu ailes, nu, vispār visas tehniskās nianses, kas ir saistītas ar telpu, nu, un tad vispārējais taps mūsu procesā. Izklausās ļoti labi. Sintī, izstāsti, kādā virtuvē mēs pašlaik atrodamies? Mēs šobrīd esam NEF virtuvē. Viņa ir no finierējuma, krāsota finierējuma. Un tad šeit arī ir dažādi risinājumi, kā varas fasādītes uz sānu, uz augšu. Tas pats arī šeit ir kvarca darba virsma. Šeit atvilknītēm ir izmantoti elektromehānismi. Ļoti labi. Sintī, vai var izstāstīt, kas notiek pēc dizaina konsultācijas? Ko mēs darām tālāk? Pēc dizaina konsultācijas, nu, tur jau ir jāsaprot, vai mēs ar klientu tā kā virzamies tālāk, vai es jau viņam piedāvāju 3D pakalpojumus, kas ir skicīšu zīmēšana, likšana visā programmā, un tad jau jā, tad ir, tas viss ir tāds process ilgāks un sarežģītāks, bet nu foršs. Tad tieši kas ir virtuves projektēšana? Tā vienkārši vēl var izstāstīt? Virtuves projektēšana? Tas, ka tiek zīmēta virtuve un tas, kad klienti saņem 3D vizualizāciju. Jo klientiem bieži vien nav tas, kad viņi nevar iztēloties, kā tā virtuvīte izskatīsies un kāda viņa būs. Un tad es kā dizaineris viņu uzrasēju 3D un tad klientam ir tāds, jā, vau, man patīk vai man nepatīk. Izklausās diezgan laikietilpīgi. Cik parasti laiku tev aizņem tādas virtuves projektēšana? Tas ir ļoti individuāli. Cik ir liela virtuve, cik ir viegli, grūti sastrādāties ar klientu. Nezinu, tās var būt pāris nedēļas, tie var būt pāris mēneši, tas arī var būt pusgads un gads. Un varbūt var izstāstīt vairāk par šo virtuvi, kur atrodamies? Šī ir Fēniks materiāla virtuve. Šeit tehnika iekšā ir Gāgenau tehnika. Tā. Un šeit arī, šeit ir kvarca darba virsma. Tāpat arī šeit ir šādi elektromehānismi.
iekšā var likt stikla plauktiņus, var skapīšos likt apgaismojumu, daudz dažādi risinājumi. Varbūt var izstāstīt vairāk tieši, varbūt bez virtuves. Ko jūs vēl varat piedāvāt? Bez virtuves mēs vēl varam piedāvāt iebūvējumu skapjus, vai arī, ja telpa ir apvienota, tas var būt kaut kāds TV galdiņš, kaut kādā, nezinu, tur skapīšu sistēma, plauktiņu sistēma, arī vannas istabas mēbeles piedāvājam. Tad sanāk, ja mājās es tomēr gribu visu vienotā stilā? Vienotā stilā, lai ir vienādi materiāli, jā, tad mēs arī piedāvājam šādu opciju. Un kā ar tehniku un santehniku? Tehniku, santehniku mēs piedāvājam. Ja klients vēlas visu vienā vietā, kas viņam, protams, ir ļoti ērti, tad var gan tehniku, gan santehniku sūtīt pie mums. Ja nē, klients viņu arī var pirkt atsevišķi. Un beigās vienkārši mēs to visu saskaņojam. Izklausās ļoti, bet sanāk, ka principā visu virtuvē pie jums arencā. Visu virtuvē, sākot no idejas līdz pēdējai pieslēgšanai, saslēgšanai, to viss pilnservis, jā, tā kā no A līdz Z. Izklausās ļoti labi. Sintī, varbūt mēs varam parunāt par virtuves materiāliem. Jā, protams. Kādi materiāli vispār arensā ir pieejami? No kā jūs taisat virtuves? Materiāla klāsts ir plašs. Sākot, varbūt aiziesim paskatīties tuvāk tos materiālus. Tad sanāk, ka salonā var apskatīt visus šos te materiālus arī? Jā, protams, salonā uz vietas var apskatīties visus materiālus. Pa materiāliem, jā, šeit var parādīt, viens no materiāliem ir MDFs. Šis ir fasāžu vai? Šis ir fasāžu. Šeit, ja gribas klasisku virtuvīti, tad šeit viņš ir ar frēzējumiem. MDF-am ir forši tas, ka viņu var krāsot jebkādā krāsā. Ja ir interjeram specifisks tonis, ko gribas pieskaņot, tad MDF-s ir tāds viens no materiāliem, ko mēs varam krāsoti. Tālāk šeit mums ir stikla fasādes. Šeit ir akrila fasādītes, tādas kā mēs bijām pirmajā virtuvē. Tad šobrīd, kas ir modē un kas ir moderni, ir šādas metāla fasādītes ar stiklu. Un te klientiem bieži vien patīk izgaismot šos skapīšus, tur iekšā novietot glāzes un tādus graznākus traukus. Nu, tad izskatās kičīgi. Tā, šeit, kas mums vēl ir šobrīd viens tās no trendiem, cilvēkiem patīk matētās fasādes. Tad ir, jā, šis ir tāds prime deco materiāls, un tad vēl viens no populārākajiem ir šis fēniks materiāls, kas arī ir matētos toņos. Viens tāds šī brīža tonis, kas ir zaļais. Un tad viņu ar forši kombinēt ar kaut ko tumšu. Vēl viena fasādīte, tad mums šeit ir... kas ir masīvkoks. Masīvkoka arī var krāsoti, jebkādā tonī. Tad, protams, ir finierējums. Un tad ir tāds vienkāršākais, bet nesliktākais materiāls. Viņš ir ļoti praktisks, ir laminēts. Tad sanāk, ka pilnīgi no visiem šiem materiāliem var izgatavot virtuvi? Jā, tieši fasāde no šiem visiem materiāliem. Ļoti interesanti būtu zināt, kas ir tāds populārākais Latvijā materiāls, tonis? Tonis ir drosmīgi cilvēki, citi cilvēki nav tik drosmīgi, un tie varbūt, kas nav drosmīgi, tie izvēlas tādus neitrālos toņus, kas ir balts, pelēks, arī melns, ar ko tu vari tā kā akcentēt to virtuvi. Jā, tie ir tādi toņi, kas niepniksies, pirms, ja tu izvēlies tur zaļu vai sarkanu virtuvi, nu tad ir iespēja, ka viņi varbūt tās var apnikt. Bet jā, pārsvarā izvēlas tādus neitrālus toņus, lai ar akcentiem un dažādiem priekšmetiem var tā kā paspiltināt un akcentēt. Un, protams, šobrīd topā ir matēti materiāli. Un kā ir ar virsmām? Kādus virsmu materiālus arēns var piedāvāt? Mēs piedāvājam tāds vienkāršākais, kas ir laminēta materiāls. Tad ir piedāvājami arī koka darba virsmas, un varbūt tāds no populārākajiem ir kvarca darba virsmas. Tas ir mākslīgais akmens, kur sastāvā
ir 95% smiltis. Un viņš virtuvēs ir tāds ļoti praktisks, nevajag baidīties, ka viņā sūksies kaut kādi vīni un kafijas. Tā kā tieši darba virsmām, tad kvarcu es tā kā iesaku, un klienti arī viņu izvēlas, bet, protams, tas ir arī no budžeta atkarīgs, tas ir vispār kā cilvēkiem patīk akmens vai nepatīk, jo viņš tomēr ir vēsts materiāls un ne visiem viņš patīk. Tā ir tīri tāda gaumas lieta. Interesanti būtu zināt, pēc kādiem principiem vispār cilvēki izvēlās materiālus. Viens ir krāsa, tonis, kādi vēl ir aspekti, kas jāņem vērā izvēloties? Jā, krāsa, tonis, nezinu, pieredze. Citiem varbūt ar kaut kādiem materiāliem jau ir bijusi slikta pieredze. Viens, protams, ir cenas kritērijs. Cik klients ir tā kā gatavs maksāt pa virtuvīti un ko viņš labāk izvēlas tur tādu, nezinu, iespaidīgāku darba virsmu vai tomēr fasādīti. Nu, tas tajā darba procesā es to tā kā saprotu no klienta un tad viņam arī attiecīgi piedāvāju, kas... Kādus paraugus mēs vēl varam redzēt pie jums salonā? Šie visi ir iekšā, kas ir korpusiņi. Kas ir korpusi? Dekoratīvi standartā ir balts korpus, un nezinu, ja virtuve ir tāda glaunāka vai elegantāka vai negribas, lai tas baltais korpusiņš kaut kur spīd cauri, tad tīri dizainiski mēs varam piedāvāt arī likt dekoratīvo korpusu. Tā ir tāda vēl viena no lietām. Un kā ir ar lamināta darba virsmām? Kas vispār ir lamināta darba virsmas un kādi veidi jums ir pieejami salonā? Lamināta darba virsmas, viņas ir foršas. Viņām nav nekāda vaina. Ir arī bieži vien atkarīgs no klientiem, cilvēkiem, kā viņi pret viņām izturās un rūpējās. Vienam viņa varbūt kalpo pāris gadus, vienam viņa kalpos tos pašus 15 gadus. Un tad jā, šeit ir tādi, kas ir no jaunākajiem materiāliem, tagad arī, kas ir tādi populārāki, moderni, tie palēkie toņi, tad ir ar marmorīgiem rakstiem. Laminātam ir forši tas, ja viņam tomēr kaut kas notiek, viņu nav tā kā žēl nomainīti, jo viņam izmaksas tiešām ir ļoti mazas. Un jā, viņu var mainīt kaut vai, es nezinu, pēc pāris gadiem to laminātu. Bet viņam nav nekādas vainas, viņš tāpat tās pirmās klases materiāls, viņš ir forši nostrādāts, apstrādāts, tā kā nevajag no viņa baidīties. Un vai šie laminātu virsmas materiāli arī nāk no Igaunijas ražotnes? Pa materiāliem ir tā, materiāli mums nāk no vairākām vietām, mums nav tāda viena konkrēta vieta, ražotājs skatas, no kuras vietas tā kā ir vislabākie. Jā, un tad ir attiecīgi nav tāda viena konkrēta vieta, bet nu, no visurienes. Un kā ir ar maliņām? Bieži vien dzirdēts, kad sakrājās ūdens vai šī apstrādāts maliņas ir nevienmērīgi. Kā ir ar arenes laminātu virsmām? Arenes laminātu virsmām visas maliņas ir forši, kas ir piekausētas. Mums ir lāzertečs tehnoloģija, tas attiecas gan uz laminātiem, kas ir fasādēm, arī darba virsmām, tad šeit visas šīs maliņas, nevajag baidīties, kad viņas slips ar laiku nost vai traucēs ūdens, viņas visas ir piekausētas, un tas ir tāda papildus garantija un tāds papildus kalpošanas laiks. Ļoti interesanti. Tas par materiāliem šķiet ir skaidrs. Vai var izstāstīt tad pēc projekta izstrādes? Kas notiek, kad projekts ir izstrādāts virtuvē? Kad projekts ir izstrādāts, tad notiek līguma parakstīšana. Notiek līguma parakstīšana, nu, un tad ir tāds gaidīšanas process klientam. Kad ir jāgaida savu virtuvīti, un pa to laiku viņš iekārto visu pārējo telpu, vai tas ir dzīvoklis vai māja. Tad sanāk, ka līgums ir šī te pasūtīšanas, tā tiek noslēgts? Jā, ka mums viss ir saskaņots, mēs visam esam izgājuši cauri, esam pa visu vienojušies, tad ir šis līgumiņš. Līgumā ir atrunāts visi termiņi, visas piegādes, viss tā sīki, smalki, konkrēti. Klientiem nevajag baidīties, ka termiņi kavēsies vai nebūs kaut kas laikā, jo nu, mēs stingri pieturamies pie tā, kas ir līgumā, kas ir atrunāts, nu, tad arī ar to ir jārēķinās. Nav tādas nekādas mānīšanās, ka mēs kavēsimies. Un kā es zināšu tieši, kuru dienu man virtuvi tiks piegādāta? Tas ir atrunāts līgumā.
Un, protams, mēs esam vairāki kolēģi, un ir kolēģis, kas par to ir atbildīgs. Un tad, kā virtuvīte ir izgatavota, tad vienkārši kolēģi zvana un saskaņo visu turpmāko soļus. Un cik ilgi ir šis te uzstādīšanas process? Uzstādīšanas process ir atkarīgs no virtuves izmēriem. Tās var būt 2 dienas, 3 dienas. Tā kā, jā, tīri no virtuvītes. Un ja man ir akmens virsma? Ja ir akmens virsma, tad ir jārēķinās, kad akmens virsma tiek uzstādīta tad, kad virtuve ir uzmontēta. Akmeni nomēra pēc fakta, un tad ir jārēķinās, ka akmens ir jāgaida aptuveni 2 nedēļas. Un vēl piebildīšu arī ar stikls. Tad stikls vispār tā kā ir pēdējais etaps, un stiklu arī stiklu meistars nāk nomēra pēc akmens uzstādīšanas, un tad ir jārēķins, kad arī ir aptuveni šīs 2 nedēļas, kad ir jāgaida arī stikls. Nu, tad jā, tad stikls un akmens ir virtuvītē, tad ir nu, vēl plus tas 1 mēnesis klāt. Uh-huh. Un vai to visu arī organizē sanāk, gan piegādi, gan uzstādīšana, vai arī tas ir? Tas viss ir iekšā klientam, pa to atsevišķi nav jāuztrauc. Jā, jo arī montāža daļas vadītājs un meistars, viss tas tiek saskaņots pēc tam kopā ar klientu, visi laiki un visas tādas nianses. Nu, tas viss ir iekšā un tas process ir tāds, ka klientam nav atsevišķi par to jādomā. Tas klausās ļoti labi. Mums, es redzu, ir viens Instagram jautājums. Jā, klausies. Tieši patiesībā par šīm te matētajām virtuvēm. Kādus materiālus vajadzētu izvēlēties, ja vēlos savu virtuvi matētu? Matēt, kā jau es minēju, tas ir Prime Deco materiāls, un tad ir šis Fēniks materiāls. Tie ir tādi divi populārākie. Jā. Un, Sintī, mēs zinām, ka tu nesen biji arī Milānā izstādē. Vai var izstāstīt, kas būs aktuāls nākamā gada? Aktuāls ar vienu vairāk, protams, ienāk tās stikla fasādītes, kas ir ar melniem rāmīšiem vai arī nerūsējošā tērauda rāmīšiem un, protams, gaismiņām. Visur maksimāli ir forši, kad klientiem patīk gaismas, ka viņi to interjeru uztais tādu glamūrīgāku, glaunāku, nu, tad pa toņiem. Toņi tā arī ir, tie ir zemes toņi, tie ir brūnī, tie ir pelēkie, tādi siltie toņi. Jā. Un, protams, arī frēzējumi, arī daudz dažādi koka frēzējumi, kas tiek izgaismoti, un viņi arī redz tādu glancīgu to dizainu. Izklausās labi. Mums ir jautājums Instagramā, jā. Vēlreiz par 3D skiču izstrādi. Jā. Cik ilgi tas notiek? Cik ilgi tev reāli aizņem uzzīmēt virtuvi? Un vai šis ir maksas pakalpojums? 3D skicis izstrāde, jā, tas ir maksas pakalpojums. Šis pakalpojums maksā 50 eiro. Mēs noslēdzam līgumiņu. Tur iekšā ir arī meistara mērījums. Tur ir, jā, tur ir izvadu, instalācija un visi ir asējumi. Un tas pats arī izmaksu, tā kā apkopošana, savilkšana kopā. Un jā, laiks. Tas ir ļoti individuāli. Jā, atkarīgs no virtuves un cik mēs ātri vienojamies ar klientu. Jā, es to varu izdarīt, nezinu, pa kaut kādām stundām, bet man, protams, visi laiki ir saskaņoti. Tas nebūs uzreiz tajā pašā dienā vai nākamajā, kad es ar klientu esmu vienojusies, ka mēs tā kā zīmējam. Bet nu, tas ir kaut kādas, nezinu, 3, 4, 5 dienas starpā un tad es uztaisu to skicīti. Tad sanāk, jūs ar klientu ir iespējams vienoties par vēlamo laiku, termiņiem? Jā, protams, es uzklausu klientu, cik viņam tas ir steidzami, vai nav tā, ka viņš ir uz koferiem un viņam jau vajag virtuvi braukt un dzīvot, vai tā, ka viņš jau dzīvo citā vietā, un tad mēs lēnām varam to virtuves projektu tā kā zīmēt un bīdīt un skatīties. Jā, tas ir viss izriet no klienta vēlmēm un iespējām un situācijas. Un mums vakar tika iesūtīts arī jautājums, kas tad īsti ir virtuves dizainers? Mēs sakam virtuves dizainers. Ko tas vispār nozīmē? Kas ir virtuves dizainers? Virtuves. Viens ir zīmēt skici, bet turpēc kaut kādām zināšanām ir jābūt. Protams, tā visa ir kompozīcija, tā visa ir kaut kādu nianšu, saskatīšana, nezinu, tā pati ergonomika, tā, lai es visu izvietoju pareizi, lai klientam ir ērti attaisīt atvilknes un lai skapīšu un fasādes nedauzās, nu, katrā ziņā izdomāt visu tā, lai ir ērti un klients, lai tā kā virtuve kalpotam klientam, nu, lai viņam ir ērti un forši viņā darboties. Tas ir
Tas, man liekas, tas dizains, tas ir tas, tā ergonomika un tā funkcionalitāte, tas ir tāds ļoti svarīgs. Vai var izstāstīt par šo virtuvi varbūt nedaudz vairāk? Šī virtuve, šī ir lamināta virtuve. Šeit darba virsmē ir dektons, kas ir arī ļoti foršs un pateicīgs virtuves materiāls. Viņš ir ļoti izturīgs, viņš nebaidz ne no karstuma, ne no skrāpējumiem. Tāpat tās arī viņu var likt kā sienas paneli. Šeit ir izvēlēti virtuvītei rādes rokturīši, kas arī šobrīd ir nedaudz trendā. Tad ir, jā, tad ir dažādas atkrituma sistēmas, un šeit var redzēt, kad ir atvilknīte ar apgaismojumu, tad ir dažādi piedarumi sadalīti, ir plastmasas, ir koku, tas ir tīri arī atkarīgs no klienta vēlmēm, un kas viņam patīk un kas viņam nepatīk. Vai var izstāstīt vairāk šie fantastiskā pusele, vai var pastāstīt? Nu, jā, puseles ir forši, puseles arī liek. Varbūt ir dzīvoklīts un tā telpa ir tāda mazāka, un klientam varbūt nav vieta atsevišķam galdam, tad bieži vien ir tā, ka projektējot ir taisam un izgatavojam šīs puseles. Atkarībā no telpas, viņa var būt 4 cilvēkiem, var arī būt 6 cilvēkiem. Nu, tad viņš kalpo tā kā tāds galds. Viņš ir foršs, ka viņš ir koka, ja mēs pie viņa sēžam, tad rokām ir silti un ērti. Tā kā, jā, šī ir ļoti laba lieta. Kā pašlaik ar visiem ierobežojumiem, kā notiek visi virtuves pasūtīšana, izvēlēšanās, vai var izstāstīt? Virtuves pasūtīšana nav atcēlusies. Visi notiek, mēs darbojamies, strādājam, tāpat tās ievērojot visu šī brīža situāciju un apstākļus, varam ar klientu sarunāt tikšanos uz vietas. Varam tikpat labi strādāt attālināti onlainā, tā kā to visu varam nomenidžēt un darbs neapstājas un virtuves vajag sūtīt, var sūtīt un visu ar to ir kārtībā. Tad zināk, salona turpina darboties uz doto mirklī zaļajā režīmā? Zaļajā režīmā, jā, ievērojot, kā jau es teicu, viss, kas ir jāievērots, pats maskas un visas distances, bet esam atvērti un darbojamies. Sintī. Kas man tālāk jādara? Tālāk jādara. Ja gribas pieteikties dizaina konsultācijai, tad ejiet mūsu mājaslapā un tas jāizdara. Tur būs sadaļa, noteikti redzēsiet pieteikties dizaina konsultācijai. Un tad jau šī ziņa tiek aizsūtīta dizaineriem, tas ir man vai nu kādam citam kolēģim. Un tad jau notiek, sāk notikties tas process, viss, kas ar to un ap ir saistīts. Izklausās ļoti labi. Liels paldies tev, Zindī. Nu, lūdzu, nav par ko. Gaidu jūs ārendas salonā.